Re! Viss ēters ir te! Īsi pirms mācību gada sākuma skolas Latgalē tika aicinātas piedalīties pilotprojektā. Mācīt skolēniem latgaliešu rakstu valodu. Atsaucās 17. Latgaliešu valodas literatūras un kultūras vēstures skolotāju asociācijā vērtē, ka tas ir nozīmīgs solis latgaliešu rakstu valodas daudzināšanai. Pilotprojekts paredzēts tikai vienu mācību gadu un ir jāplāno, kā to finansēt turpmāk. Latgalē ir vien pāris skolas, kurās jau vairākus gadus skolotāji vada latgaliešu valodas izkopšanai paredzētas fakultatīvās nodarbības. Tikmēr Ludzas pilsētas vidusskola atzīst, ka agrāk pie viņiem tas darīts neregulāri. Šajā mācību gadā gan viss ir citādi. Trīs skolotājas iesaistījušās pilotprojektā, apņemoties trīs vecuma grupās katru nedēļu novadīt pa vienai latgaliešu rakstu valodas nodarbībai. Ja jau tie līkās, ka tie ir spieļa. Jām nazalīkas, ka tie ir stundi. Mēs tu uztveram tādu, ka jautru kūpā bijušanu. Tas ir paļķis rudinī. Nu, Markus! Pēļķi! Pēļķi! Šī klase latgaliešu valodu fakultatīva nodarbībās apgūst jau otro gadu. Pērni tas darīts novadmācībā. Tikmēr ar pamatskolas vai vidusskolas vecuma bērniem skolotāji latgaliski runāja retāk. Kā paši saka, pēc brīvprātības principa gatavoja skolēnus dalībai latgaliešu valodas skatuves runas konkursam vai olimpiādei. Šogad mēs esam iesaistījuši pilotprojektā. Ja mēs nokamījos pakopjos, pamatškolā un vidusskolā būtībā faktiski tikai taustamies. Problēma jau te, ka mēs vidējā pūsmā jau nav tā, ka visi bērni runāja latgaliski. Skolotājs vērtē, ka vidusskolas posmā nedaudz trūkst arī mācību materiālu, taču kopumā programmas ir apstiprinātas visiem posmiem, bijušas arī vairākas iespējas piedalīties bezmaksas kursos un semināros. Taču motivāciju darboties šogad stiprinājis tas, ka šāda rosība noris vēl 16 Latgales skolās. Un kopā projektā ir iesaistījušies 22 skolotāji. Grupu veidojums arī ir dažāds. Ir kāda skola, kur ir visa klase iesaistījusies. Un ir tā, ka ir no vairākām klasēm veidota grupa. Skolāni ir pieteikušies ar vecāku akceptu arī. Projektā iesaistījusies vismaz viena skola no teju visām Latgales pašvaldībām, izņemot Daugavpils pilsētu un Līvānu novadu. Tomēr tagad interese pieauga, tāpēc nepieciešams ilgtermiņa risinājums skaidro asociācijā. Bija tikšanās ministrijā, kur tika, mēs saņēmām labu ziņu, ka ministrijā ir rasta iespēja vēl iesaistīt skolotājus vēl vienā projektā, un vēl divus gadus, nu, respektīvi, šajā mācību gadā un vēl nākamajā mācību gadā nodrošināt samaksu par darbu. Izglītības un zinātnes ministrijā RTV apstiprina, ka šajā un nākamajā mācību gadā tiks izveidota kopienas piederības programma, kuras ietvaros Latgales reģionā projektu skolas varēs īstenot nodarbības dažādu vecuma posmu izglītojumiem latgaliešu valodas apguvei. Jāatzīmē, ka fakultatīvās nodarbības parasti finansē pašvaldības. Gan asociācijā, gan Ludzā vērtē, ka labāk būtu, ja latgaliešu valodu varētu mācīt novadmācības stundās. Pašvaldības ir tās, kas organizē skolu tīklu, kā viņš ir darīt un kas tur notiek. Programma, jā, kas ir jāizkļauj vispār izglītībā, to nosaka valsts un tur notiek kārtība, kā to dara. Un droši vien, ka tās ir sarunas starp reģionu un valsts izglītības, teiksim, sistēmu. Izglītības un zinātnes ministrija gan nav šī šogad uzsāktā pilotprojekta finansētāji. Mērķis ziedojumu veikuši Latvijas valsts meži, kur informē, ka zemkopības ministrija par to vienojusies ar kultūras ministriju. Dīnija Jemļanova, Māris Justs, RTV.